Patiesībā sakot, tad cilvēks matemātiķis no ārstu ģimenes, kurš strādā bankā, tā kā nu to jūs slaidos nojautīsiet, ka tā tas ir, bet nu protams, nākot no ārstu ģimenes, man pirmais satraukums ir tāds, kad tikko bija pusdienas, ārstu konferencēs to sauc par komas zonu, jo viņi zina, ka tagad asinis apasiņo tā kā nu vēderu, mēģina sagramot, smadzenē mazāk paliek asinis, līdz ar to cilvēki atcerās mazāk no šādām prezentācijām, bet atkal no psiholoģiskās medicīnas cilvēki ir labāk noskaņoti. Ir dažādi pētījumi, kur pat tiesneši pieņem labvēlīgākus lēmumus, tad, kad cukura līmenis ir augsts asinīs, un pēc pusdienām jūs drīzāk attaisnos nekā pirms pusdienām. Tā kā īsais kopsavilkums ir, ka atcerēsieties, varbūt piedodiet, bet gana maz, bet cerams esat labvēlīgi noskaņoti pret runātāju. Nu jā, un tad izcils un briesmīgas komandas anatomija, tas stāsts būs no pieredzes biznesā, pieredzes sportā, un, protams, tās lietas, kas man pašam rezonē, kuras es pats esmu izlaidis caur sevi un par kurām es esmu pats savā 11 gadu vadītāju pieredzē pārliecinājies. Un kā man starpbrīdī viens klausītājs teica, tad pa izcilām komandām tas ir tīri no manas pieredzes par briesmīgām, nu tas ir, ko čomi man stāstīja. Tā kā, tas tāds īsais saistība atruna, īsa atruna. Jā, man liekas arī ļoti svarīgi pateikt nākamā saistība atruna un pēdējā saistība atruna, kad nu, cilvēki kā indivīdi jau ir fenomenāli sarežģītas būtnes. Cilvēku kopums un komandas nu, vispār apbrīnojama sarežģīta vienība. Tā kā nu, runājot kaut kādās divdimensionālās lietās, skaidrs, ka es mēģināšu runāt par jēgpilnām lietām, bet tās lietas nebūs ļoti precīzes. Katram jums ir sava situācija, katrs mēģināt paņemt kaut ko, ko jūs varat no tā, ko es stāstīšu, bet tas ir vairāk tā kā virziens. Tas nebūs precīzi, bet tas cerams būs jēgpilni, jo nu ir jāizvēlās, vai nu runāt precīzi un tad tā jēga tur nav, vai runāt jēgpilni, bet tad tā precizitāte tur nav. Tā kā nu, tas ir iesākumā. Par cilvēku smadzenēm runājot, nu, atkal un pēc tam pārējot uz komandu, tad veselam cilvēkam ir, nu, divas smadzeņu puslodes, ir tā kā korteks, vecā smadzeņu daļa, kas ir vairāk tā dzīvnieciskā smadzeņu daļa, kas pēc paēšanas jūtās ļoti labi. Un tad ir, protams, arī neokorteks, radošā daļa, cipariskā daļa un visas pārējās daļas veido milzīgu neironu tīklu, kas tā kā, nu, strādā savā starpā un kopā sadarbojās. Ir daudz dažādas nejaukas diagnozes, kas notiek, ja tās smadzenes tā kā, nu, gana labi nesadarbojās, bet nu, tādā veselā cilvēkā, protams, jums tur ir milzīgs troksnis galvā. Vesels cilvēks pat patērē 90% no savas enerģijas iekšienē galvā, nu, tikai 10% iznāk uz āru. Tā kā, bet, nu, protams, tās smadzenes strādā tā kā, nu, kā viens veselums. Komanda ir vienas smadzenes papildinājums, kur ir tā maģija, kur ir jūsu smadzenes, ir apkārtējo cilvēku smadzenes, un kaut kā tie neironu tīkli jūs sasaista pārlec uz apkārtējo cilvēku smadzenēm. Un tad tā, lai būtu tas viens fenomenālais veidojums, kāds jūs katrs esat, jūs varat kļūt vēl fenomenālāks un tā kā, nu, pievienoties pārējiem cilvēkiem. Un tā ir tā maģija, par ko es arī šodien mēģināšu jums pastāstīt. Un tā tēze, Haralds nedaudz jau pieteica, ir, ka no mīlestības līdz naidam ir viens solis. Tās sastāvdaļas ļoti bieži ir tās pašas, bet tas iznākums, nu, tas ir atkarīgs no tā, kā mums tās neironu ķēdes strādā vai nestrādā, kā mēs spējam sadarboties vai nē. Tā rokas līdzība ir, man patīk visādas senas ebreju viduslaiku gudrības un tuvu austrumu gudrības arī, tā skaitā jau minētajām citām lietām. Bet izstāstīšu to rokas līdzību. Tad roka ir tā, ka tuvajos austrumos, ja jūs kādam rādat šādi roku, tad tā ir svētība. Tad mēs esam atšķirīgi, bet mēs esam kopā. Tā ir svētība. Tā ir svētība jums pašam, tā ir svētība apkārtējiem. Ja jūs rādat šādi roku, es nerādīšu uz jums, ja jūs rādat šādi roku, tad jūs esat atšķirīgi, bet katrs pats par sevi. Tas ir lāsts. Tad ja tu cilvēku gribi nolādēt, ja tu viņam vēl ļaunu, tu viņam rādi šādi, ja tu viņu gribi svētīt, tu viņam rādi šādi. Ar komandām ir tieši tas pats atšķirīgi un visi kopā, tā ir svētība, atšķirīgi katrs par sevi, tas ir lāsts un tā ir elle un tas ir tas, ko mēs cerams pārāk bieži ikdienā nepiedzīvojam. Divdimensionāla bilde, nu kas tad ir izcila komanda un atkal, nu te jūs varat varbūt man to matemātisko pusi redzēt, piedodiet par to, un te jūs redzat to vienu soli, kāpēc es saku no mīlestības līdz naidam ļoti bieži gan, personiskajās divpusējās attiecībās, gan komandas attiecībās tiešām ir tikai viens solis. Tātad, ja jūsu atšķirīgums ir liels, bet sadarbības līmenis ir mazs, un tā būs elle. Mums katram nu, organiski patīk cilvēki, kas domā līdzīgi kā mums, kā mēs paši, kas ir līdzīgi mums, un teiksim, nu, tad ja
tad, ja tā nav, tad kaut kādā brīdī, nu tā ir ēle dzīvot ar kādu, kurš pilnīgi atšķirās un kurš ar jums nesadarbojās un ar kuru jūs nesadarbojaties. Ja kāds nav no jums atšķirīgs un ar jums nesadarbojās, nu ir kaimiņi, tā ir bezjēdzība, tur nekāda komanda arī nav. Ja kāds ir ļoti uz sadarbību vērsts, bet atšķirīgums ir mazs, nu tie ir tie dvēseles draugi, soulmates, kā jūs bieži sakat. Tas ir cilvēks, ko es neesmu saticis vienu gadu, bet es viņu satieku un es atkal jūtos, it kā mēs tur būtu tikai vakar redzējušies, mēs atkal runājam par to pašu, ko mēs runājam, mēs esam īsti, īsti draugi. Draudzība ir jauka lieta, neprotiet mani, bet draudzība tas ir tas, kur jūs nu, tā kā dziedējat savu dvēseli. Tā nav tā maģiskā zona, kur jūs radat kaut ko jaunu, tā nav tā zona, kur jūsu smadzenes par lielākām smadzenēm, tāpēc, ka neironu tīkls savienojās ar citu cilvēku smadzenēm. Tā maģija, tā maģiskā zona ir, kur ir maksimāls atšķirīgums, jūs dramatiski atšķiraties viens no otra, bet jūs esat sadarbībā kopā. Jūs esat atšķirīgi, bet jūs esat kopā. Tur ir tā maģija un tur ir tā svētība. Un, man liekas, bieži ar modernajā, teiksim, tādā biznesa pasaulē, nu, min visādas tur varoņas, nezinu, Steve Jobs, Warren Buffett, un tā tālāk un tā joprojām, bet bieži mēs aizmirstam, kad Stīvam Džobsam bija Stīvs Voznieks, Warrenam Buffettam ir Čārlijs Mangers, un katram, teiksim, tādam nu, izcilam cilvēkam, kurš ir kaut kāds tāds tēls, ja jūs parokat bišķiņ dziļāk, jūs redzat, ka viņam ir kāds vismaz viens vai vairāki cilvēki, kas diametrāli viņam pretēji, un kas būtiski no viņa atšķirās. Nu, vēl tāds piemērs Volts Disnejs. Visi zina Volts Disnejs, kāds tur ģeniāls mākslinieks un tā tālāk. Viņam strādāja tā radošā smadzeņa puse, kolosāli un lieliski. Vai jūs zināt, ka Voltam Disnejam bija brālis finansists, kurš bija garlaicīgs ciparotājs, cipargalva, kurš visu laiku tā kā, nu, čakarēja to brāli un teica, bet nu beidz, Volts, šitas nestrādās, vai tu esi sarēķinājis, kāda tev būs ieņēmumi un tā. Un tur ir Volta Disney arī, nu, tajā karjerā entās vietas, kur viņš vienkārši būtu bankartējis, un jūs šodien par tādu Volta Disney nezinātu, ja nebūtu viņa brālis, par kuru, nu, neviens tā kā nerunā, kas bija diametrāli pretējis, bet kur bija tā atšķirība un bija tā sadarbība, un tā maģija notika tur kopā. Nu jā, Tolstojs arī teica, katra nelaimīgā ģimene ir nelaimīga savā unikālā veidā, tas arī man pieredze par komandām, katra komanda būs, nu, nelaimīga vai nesadarbosies savā unikālā veidā, bet tās laimīgās, tās, nu, maģiskās izcēlās komandas, viņas būs visas līdzīgas. Cilvēki ir atšķirīgi, bet strādā kopā vienam mērķim. Tālāk stāsts par pīlīti un par to, kas mēs esam kā cilvēki un ko mēs pienesam paši komandai. Un, protams, prakse, tas ir tas būtiskākais. Vienkārši ir pateikt tās lietas, ko es pasaku, bet nav viegli viņas ievērot dzīvē. Es pastāstīšu arī pāris savus piemērus, tad tie koncepti ir vienkārši, ko es jums izstāstu, bet praksē viņi noteikti nav viegli. Menedžē savu ego, nu, tas ir atkal ļoti svarīgi. Tikko jūs veidojat sadarbību, jums ir jāspēj tas savus ego likt pie malas un nu, sadarboties ar citiem cilvēkiem, kas domā atšķirīgi. Un, piemēram, aptuveni nu, 15 gadus atpakaļ es kļuvu par tā kā lielākas vienības vadītāju. Manā kabinetā ienāca man viens kolēģis, kurš man joprojām ir ļoti mīļš un tūs, bet nav labākais draugs, bet ir labs profesionālais draugs. Viņš ienāca kabinetā, viņš teica, klausies, Kārli, nu tu esi foršs cilvēks un tā, bet es nedomāju, ka tā bija pareiza izvēle tev likā vadītāja, es nedomāju, ka tu būsi labs vadītājs. Un piedod, nu es tev tā pateikšu, bet es tā kā īsti šito tā kā, nu, nevarēšu respektēt. Un pirmā brīdī tavs ego ir aizskarts un tev liekas, saka, Dievs, nu kā tā var, ko man tagad darīt? Nākamajā dienā es sapratu, ka viņš to ir pateicis man un tikai man, un vēl pēc tam vēl nākamajā dienā es sapratu, ka nu, tas ir varbūt tās burvīgas profesionālas draudzības sākums, jo viņš man vienmēr teiks to, ko viņš domā, viņš būtiski atšķirās no manis, viņa redzējums ir atšķirīgs, un viņš vienmēr pienesīs nu, kaut kādu citu skatījumu. Nu, un medīt vai makšķerēt mēs kopā ar viņu nebraucam, bet darbā mēs, ticiet man 15 gadus, esam fantastiski sadarbojušies, un viņš ir cilvēks, no kā es iespējams ļoti daudz ieguvis. Kur visi domā vienādi, neviens īsti nopietni nedomā. Nu, tās arī tās situācijas, kur jūs varat noķert varbūt tās tādu jauku draudzību, bet tad jūs arī sēžat tikai savā smadzenē, pie kam jūs pat savu smadzeni sašaurinat, kā tajās elipsēs, ko jūs redzat slaidā. Jūs to savu smadzeni sašaurinat uz to apjomu, kur jūs orbītas pārklājās ar sadarbības partneru orbītām. Ja jūs atļaujot sadarbības partnerim aiziet citā orbītā un pats aiziet citā orbītā, atraujoties viens no otra, bet atkal atnākat atpakaļ tai kopējā orbītā, nu tur būs tā maģija. Un šobrīd man arī ir nu, liels gods, ka man divi vietnieki bankā ir nu, diametrāli atšķirīgi cilvēki no manas domāšanas veidā, pieejā,
pieredzē, un mēs ļoti bieži aiz slēgtām durvīm strīdamies. Es vienmēr saku, nu pastrīdies ar mani, un es pastrīdos ar viņiem. Mēs strīdamies, bet mēs nesastrīdamies. Tad, kad mēs izejam ārā, nevienmēr ir pa manam prātam, bet mēs vienmēr esam atraduši kaut kādu nu, veidu un risinājumu, ko mēs respektējam un ko mēs tā kā ejam uz priekšu. Un atkal tas ir tas nu, smadzeņu kopējais spēks. Un tas sākās arī īstenībā ļoti svarīgi ar to, kāpēc pīlīt šeit, ka jūs saprotat, kas jūs pats esat un kas jūs neesat. Nu, tā vecā labā budistu formula zini, kas tu esi un esi lepns ar to, zini, kas tu neesi un esi mierā ar to. Pīle ir tāds labs simbols tam, ka pīle ir viens no retiem putniem, kas lido, peld un staigā. Pīle mēģina darīt visu, bet ja jūs tā objektīvi paskatāties uz pīli, viņa tizli lido, tizli staigā un tizli peld. Tā kā nu tā īsti labi tur nesanāk viņai nekas. Tā kā pirms jūs sev pārmetat, ka jums kaut kas nesanāk un jums vajag to atšķirīgo cilvēku, kurš ir pavisam atšķirīgs un dara kaut ko krietni labāk kā jums tas sanāk, pirms jūs kļūstat greizsirdīgi, pirms jums iezogās kaut kāda tāda nu, greizsirdība vai tādas bažas, vai jūs sākat kaut ko mērīt, nu atceraties, vai jūs gribat būt tā pīle, kas tizli darīs visu, vai tās ir okei, ka jūs lidojat un peldat, cits tur staigā, vai nu kaut kā jūs sadalāt, kurš ko dara, un tad labāk nevis tizli mēģināt visu darīt kā vadītājam, bet tomēr koncentrēties uz to, kas jūs esat. Nu jā, man liekas, ir kaut kāds nozeres, kur tas ir pašsaprotami, teiksim, aviācijas nozare. Otrais pilots vienmēr pārbaudīs, ko pirmais pilots ir izdarījis, izies cauri čeklistam un vienmēr būs gatavs apšaubīt pirmo pilotu un kapteini. Tātad jūs esat kapteinis un ja jums ir šitāda te bravūra, ka jūs visu zinat labāk, nu lidmašīnā jūs neviens nelaistu. Atkal vadīt lielu kolektīvu vai lielu uzņēmumu varbūt kādreiz laiš, bet varbūt arī nevajadzētu. Tā kā nu, esat ar tādu aviātoru pietāti, ka tas otrais pilots ir jūsu interesēs, tur jūs ar savu nu, profesionālo dzīvību riskējat ar tām lietām, ko jūs darat, un ir jūsu interesēs, ka kāds apskatās ar citu skatu, ko jūs esat izdarījuši, iziet cauri čeklistam un pastrīdās ar jums, ja ir nepieciešams. Man liekas, ka šis arī bija pirmajā prezentācijā pieminēts, tas sāc ar kāpēc, bet nu, to nevar pārāk daudz uzsvērt, to, ka nu, nevajag sākt ar plānu, komanda nesākās ar plānu. Ja Martins Luthers Kings būtu savā runā teicis, man ir plāns, rakstīsim sūdzību kongresam, darīsim to vai šito, nu tur neveidotos komandu, tur neveidotos tāda kopējā motivācija, tur neveidotos tas neironu tīkls un tas neironu mākonis. Ja jums ir sapnis, kopīgs redzējums kā komandai, nu tas ir tas, kur tā maģija arī sākās un kur atšķirīgi cilvēki var noturēties kopā, jo viņiem ir kopīgs vektors un kopīgs sapnis. Nu, vēsturiski Eiropā reliģija, kristīgā reliģija bija tā, kas iedeva to, kāpēc mēs kaut ko daram un kāpēc tā vajag vai ne šitā nevajag. Pēc tam, diemžēl, bija valsts līmenī mēģinājumi to kontekstu iedot. Nacistiskais režīms, komunistiskais režīms kaut kādā mērā aizstāja to reliģisko kāpēc, un nu, mēs zinām, ar kādām briesmīgām sakām tas beidzās. Līdz ar to no reliģijas mēs vairumā gadījumu bieži to vairs nesagaidām vai nesaņemam. No valsts mēs arī īsti kā negribam to vairs sagaidīt un saņemt. Nu, kas mums atliek? Mums atliek pašiem savā galvā, pašiem savā komandā veidot to kāpēc. Kāpēc tam mēs nākam uz darbu un kāpēc mēs esam atšķirīgi, bet tomēr paliekam kopā, nevis atšķirīgi un katrs pats par sevi. Sportā tas ir vienkāršāk noķerams, jo sportā, nu, ja jūs esat atšķirīgi un katrs pats par sevi, tad jūs esat tā kā Krievijas hokeja izlase, kur viss ir zvaigznes, bet beigās tā kā nekas tur nesanāk, bet ja jūs esat atšķirīgi un kopā, nu tad jums krietni labākā komandai tas sanāks, bet biznesā vēlreiz to, protams, ir grūtāk noķert. Militārais ģenerālis Kurts, viņš bija ļoti cinisks pat cilvēkiem, tā kā es citēšu viņu un neobligāti tas, ko viņš teica, ir 100% tas, kam es piekrītu, bet viņš diezgan cīniski teica, ka cilvēki ir jādala skalā pēc gudrības. Nu, ir tie, kas ir gudrāki un ir tie, kas ir mazāk gudri, piedodiet, bet nu, droši vien, ka tā ir. Un ir tie, kas ir vairāk centīgi un ir tie, kas ir mazāk centīgi. Un tā viņa tēze bija, ka nu, armijā viņam gudrība un centība ir maza 90% no cilvēku. Tā kā 90% no cilvēkiem atrodas tajā dzeltenajā oranžajā kvadrātā ne gudri, ne centīgi. Bet viņš teica, nu pat tiem nav problēma, tur jūs kopā komandā vai vadītājs izstrādā čeklistu vai instrukciju, viss būs labi, viņi darbosies un komandu viņi nejauks ārā un kopējo, teiksim, to armijas spēku viņi nodrošinās. Tad viņš teica, ir cilvēki, kas ir ļoti gudri, bieži ir ļoti slinki, nu esat pamanījuši, došiem tā mēdz būt.
Gudrie ir parasti ļoti slinki. Viņš saka, Kurts saka, arī nav problēma. Tie ir tie, kas ir inovatori, kaut kur varbūt arī tādi mazā komandu līderi. Viņi veidos tur jaunas pieejas militārās, jaunas ieročas un tā tālāk un tā joprojām. Un tad viņš teica, nu ir pavisam daži, kas ir gan centīgi, gan gudri. Nu tie ir tur, nezinu, ģenerāļu līmeņa cilvēki, vai tie tiešām tur izdara lielas lietas un tā. Bet uz tiem liels fokus nav jāliek, bet vislielākais fokus, viņaprāt, bija jāliek uz tiem, kas ir ļoti centīgi, bet ne pārāk gudri. Un atkal gudrība nav tāda kaut kāda, nezinu, matemātiskā, intelektuālā gudrība. Gudrība ir arī emocionālā gudrība, gudrība sadarboties, gudrība pieņemt atšķirīgo, gudrība palikt kopā, pat ja jūs esat atšķirīgi. Nu jā, tā viņa tēze, kas manuprāt gan ir ļoti pareizi, ka tie ir tie komandas indētāji, kas ir centīgi, es atvainojos muļķi, bet nu, muļķi vai nu saturiski, vai nu sadarbības, vai emocionālā ziņā, kā nu kurā gadījumā, bet tie ir tie, kas to komandu indēs un kas to komandu bieži neļaus jums izveidot. Izcils komandas veidotājs no sporta, cilvēks, kura memoārus es arī ar lielu interesi lasīju, lai gan man godīgi sakot futbols nepārāk interesē, bet šis cilvēks, Sirs Alex Fergusons, kļuva par pasniedzēju Harvardā, un tam man likās, nu ja Harvard ņem kaut kādu skotu futbola treneru kā pasniedzēju, nu tur kaut kam ir jābūt. Un tad es tā kā sāku lasīt un pētīt to viņa dzīves gājumu, un tiešām fenomenāli, cik daudz zvaigznes viņš ir izaudzējis, un cik leģendārs, nu kā vadītājs viņš ir bijis, un kā viņš izcila komandu vienmēr spējis izveidot no tām sastāvdaļām, kas viņām ir. Tur ir jaunais Davids Beckhams vienā bildē, tad jau bišķiņ vecāks Davids Beckhams ar pārsīstu aci. Un nu, tas, ko iemiesoja, nu, tos viņas spilgtākos citātus jūs varat izlasīt paši, bet tas, ko Alex Fergusons, Sirs Alex Fergusons, man ir jāsaka, lai kādu britu neaizvainot, tas, ko Alex Fergusons iemiesoja, to, ko mēs pazīstam kā tough love, latviski ir grūti iztilkot, bet tough love, tie ir tie skolotāji, kas skolā pret jums bija taisnīgi, bet ļoti stingri un ļoti prasīgi. Un tā, ka jūs bijāt skolā pie viņiem, jums viņi nepatika. Bet tagad, kad jūs esat ārā no skolas, tie ir tie, ko jūs atceraties, ak, Dievs, cik daudz man tas cilvēks ir devis. Un tas ir dažiem cilvēkiem tāda misija, to tough love izvēlēties un būt tiem, kas paspīdzina cilvēkus, liek cilvēkiem realizēt savu maksimālo potenciālu. Davids Beckhams no tāda vienkārši puisīša, nu, izaug pa zvaigzni, bet tur ir čupa ar citiem piemēriem, kurus es nesaukšu. Tie ir tie cilvēki, kas jums palīdzēs sasniegt visvairāk. Tur ir tas tough love. Kāpēc pārsista acu bildē Davidam Beckhamam? Tāpēc, kad Sirs Alex Fergusons vienmēr uzstāja, kad komandas interesi ir pirmajā vietā, un tur, kur jūs esat atšķirīgi, tur Davids ir zvaigzne un miljonārs, un visi citi ir zvaigznes, un tur ar Spice Girliem sāk precēties, un kas tur nekas notiek, un tā. Jūs sākat jau pazust kā komanda, jūs esat atšķirīgi, bet vairs neesat kopā. Un vienā spēlē, kur Davids pilnīgi tā kā, nu, pēc savas tās attiecības sākuma ar Spice Girls meiteni, jau tur bija aizpeldējis, tur, ka pats ir zvaigzni un pats pa sevi, nevis komandā. Sirs Alex Fergusons bija tik niknas, kad viņš spēra par Davida buci, nu, to kurpi, vai kā viņi tur sauc futbolā, un tā kurpa trāpīja Davidam paci. Un tad žurnālistiem, protams, tāda laba leģenda, kad nu, pēc sliktas spēles Davids iznāk ar asiņojošu aci, un tas treneris ļoti, ļoti dusmīgs, vai tas nu, komandas vadītājs ļoti dusmīgs arī pēc tam viņam seko. Tas stāsts atkal ir par tough love, ka jūs cilvēku tomēr ieliekat tajā, ka viņam ir jābūt komandā, pat ja viņš ir Davids Beckhams, un pat ja viņš ir slavenība pats par sevi. Tā kā viņš ir futbola laukumā, viņš spēlē komandā ar visiem pārējiem. No mīlestības līdz naidam viens solis, otrā daļa naids, par ko ir bišķiņ varbūt tas grūtāk runāt, bet bišķiņ par to ir jāparunā. Man ļoti patika, ka Anses ir stāstīja to pēc tā iņaņa principu, ka kādreiz mēs lietas saprotam, ja mēs paskatāmies pretējo. Mēs redzam, ka balts ir balts, ja mēs ieraugam melno. Mēs saprotam, ka skaistais ir skaists, ka mēs ieraugam neskaisto. Mēs saprotam, ka labais ir labs, kad mēs ieraugam ļauno. Tā kā, nu, tas iņaņa princips vispār tādā vadības filozofijā ļoti labi strādā, un tas ir manas prezentācijas beigās. Tāda cilvēku smadzeņu psiholoģiskā, medicīniskā rīcības tabula. Tātad, nu, vai mēs iesaistamies, vai mēs piesaistam apkārtējos. Tātad iesaistamies es kā indivīds un piesaistu, nu, ko es daru sadarbībā ar citiem. Es tajā neironu tīklā iesaistu citus cilvēkus. Un šis ir arī dzīvnieku smadzeņu, kur mums tā kā, nu, tas korteks, tā vecā smadzeņa darbojās arī dzīvnieku smadzeņu modelis, un tad jūs paši varat skatīties, kuras ir tās rīcības, uz ko ir spējīgi gan cilvēki, gan dzīvnieki, un kur ir tā rīcība, ko var tikai cilvēks. Un izrādās tikai cilvēks, un tā ir tā cilvēces
augstākā vērtība tikai cilvēks spēj iesaistīties lietās, skatīties problēmai acīs un piesaistīt citus tās problēmas risināšanā. Tā ir privilēģija, kas ir tikai un vienīgi cilvēkam. Romas imperators Markus Aurēlijs rakstīja savu dienas grāmatu katru vakaru, un to pēc viņa nāves kāds nočiep to dienas grāmatu nopublicēja, bet nu, līdz ar to baigi forši iekļūt Romas imperatoru galvā. Tas, ko viņš tur gandrīz, nu, nezinu, katru trešo vakaru atkārto, viņš atkārto, Markus, tu neesi dzīvnieks, tu neesi ķirzaka, tu neesi suns, nomierinies, sadarbojies, paskaties problēmai acīs, iesaisti citus, tu esi Romas imperators, bet tu neesi dzīvnieks, tev ir jāspēj tā kā, nu, saprast, kā tu atkal atgriezies tajā cilvēciskajā modelī. Nu jā, un tad tās lietas, kas saindē komandu, kas uztājas mūsu par atšķirīgiem, bet kad mēs esam katrs pats par sevi, tas ir, kur mēs cīnāmies, nu, arī dzīvnieki cīnās savā starpā komandā, es domāju, mums katram ir tā pieredze, kur notiek kaut kāds cīniņš, nu, tas uzreiz ir komandas, labas komandas beigu sākums, vai futbolā, vai bankā, vai jebkur, kur jūs strādāt. Tad ir tie, kas vienkārši šmauc projām, laižās kaut kur negrib iesaistīties, ne ir piesaistīti pie citiem, bet kaut kur pie pirmajām problēmām pazūd. Nu, tad ir tie, kas sasals, tā kā ir uz vietas, tā kā atrodās, bet mentāli sapulcē, jūs redzat, viņš neko nesaka, viņš negrib pastrīdēties, viņš to savu smadzeņu, to neironu tīklu nepievieno, viņš dzīvo savā orbītā un ir sasals tajā savā orbītā. Tā kā, nu, tas arī ir tas, kur tas naids komandā mājo un kas ir tās uzvedības normas, no kurām vajag pēc iespējas vairāk turēties projām. Un atkal ļoti grūti ir izstāstīt, ko nedarīt, kas ir ļoti grūti ir izstāstīt, ko darīt, nu, kas ir, teiksim, tās labās lietas, nu, kā tad jums nepanāk to slikto situāciju komandā. Vieglāk ir izstāstīt, ko nedarīt, tāpēc šis slaids un nākamais slaids būs par to, ko nedarīt. Un tas ir, es domāju, daudz no jums ir redzējuši šo manuāli vai rokas grāmatu, tas ir atslepenots amerikāņu spiegu, CIP vai CIA manuāls par to, kā iefiltrēties komandās vai projektos un kā viņus uztaisīt pa durakiem un nograut visu projektu. Viņi devās nacistiskās Vācijas kaut kādos uzņēmumos, kā darbinieki tie, CIA aģenti, CIP aģenti, un tad viņi mēģināja nograut to komandu, kas tajā, vai to projektu, kas tajā uzņēmumā konkrēti notika, vai nu viņi tur ieroči šaržoja, vai kā nav svarīgi, bet nu dažādi. Nu jā, un tad ir fantastisks uzskaitījums, es lasu, un man katreiz ir jaunas pērles, ko tur var izlasīt un atrast, nu kas ir tās komandu iznīcinošās un cilvēkus debilizējošās lietas, kuras darot, nu vienkārši garantēti tur viss būs iznīcināts, un jūs esat to soli no mīlestības līdz naidam spēruši. Un pie iespējas tad veidojat komitejas, vienmēr pēc iespējas vairāk cilvēki mēģināt strīdēties par bezjēdzīgām lietām, mēģināt strīdēties un sastrīdēties, tad. Strīdēties un nesastrīdēties ir ok, bet mēģināt strīdēties un visu laiku sastrīdēties. Visu laiku apšaubat iepriekš pieņemtos lēmumus, atgriežaties pie tā, ko kurš teica un atkal. Tā kā, nu, nevis respektējat sevi kā kopumu, bet visu laiku mēģināt tā kā teikt, nē, tas nebija pareizi, kur mēs atkal esam aizķērušies un kāpēc mēs tā darām. Mēģināt nesvarīgos darbus izcelt priekšplānā, mēģināt ar tiem tā kā nodarboties primāri. Pastāvēt uz to, ka visam ir jābūt izdarītam perfekti. Tātad tie ir, atkal es atvainos, ļoti bieži tie centīgie muļķi, perfekcionisti bieži, kur visam ir jābūt perfektam, savādāk tā nevar būt un savādāk mēs uz priekšu neejam. Done is better than perfect, tā kā, nu, tas ir viens no labākiem teicieniem biznesā. Izdarīts vienmēr ir labāks kā perfekts, jo perfekts nekad nav perfekts. Izdarīts vienmēr ir izdarīts, ja viņš ir izdarīts. Mēģināt iesaistīt tātad visādas regulācijas, instrukcijas, tur kaut kā mēģināt sastrīdēties, atrast kaut kādus tur citus, kas jums piesliecās, un tad sakūdīt pret pārējiem un tā tālāk un tā projām. Bet pašās beigās tas ir ļoti labs, mēģināt ļoti jauki izturēties pret sliktiem darbiniekiem, tātad pret tiem centīgiem muļķiem. Es atvainojos mēģināt ļoti labi izturēties un viņus paslavēt un atbalstīt, jo viņi ir centīgi, tas taču ir acīm redzams. Un mēģināt slikti izturēties pret tiem cilvēkiem, kas varbūt tās, nu, tādi nav, kas ir gudri un dara pareizās lietas, bet, nu, kur varbūt tās ir grūtāk nomērīt to centīgumu. Nu jā, un tad vēl piedalīties konferencēs, ja darbā ir ļoti daudz nopietnas darbs, ko darīt. Es ceru, ka mani kolēģi, kas šobrīd ir darbā bankā, kad tā nedomā par mani. Paldies! Dzīve nav ideāla. Kā es teicu, par sliktām komandām stāsts bija, ko man čomi stāsta, par labām no paša pieredzes, bet ja jūs kādreiz atrodat sevi kādā sliktā komandā vai tādā, nu, grūtā konstelācijā, tad labākais padoms ir, ja jūs esat tajā LE, tajā LS lauciņā, turpinat iet kaut kad agri vai vēlu, iziesiet ārā no tā lauciņa un viss būs labi. To es jums no sirds novēlu. Paldies!